Par ko tevi nīst? Par to, ka man ir vairāk vīriešu nekā daudzām sievietēm sapņos rādījies. Par to, ka no šiem vīriešiem neviens nekad man nav piekrāps darījis pāri. Par to, ka man veicās. Par to, ka tad, kad es jūtos skumji un tad, kad man, tā kā es esmu tikai cilvēks, tad, kad man ir kaut kādas personiskās nelaimes un sliktas sajūtas un nelabi notikumi, es tik un tā saglabāju savu dzīvesprieku, un tas ir nevis tas, kas rakstīts ārienē, bet es tik un tā iekšpusē saprotu. Es jau nemiršu tāpēc. Nu, iet visi LL, labi, man tagad ir grūti. Ja, bet tas pāries. Man ir maza karikatūra kolekcija par mani. Viena šausmīgāka par otru. Es viņas dievinu, es viņas rādu visiem saviem draugiem, lai pierādītu, cik ellīgi populāri es esmu. Es ar viņām lepojos. Un, protams, man ir arī fanu veidotas bildes, kā altāra gleznas un kas tik viss ne. Un es ar šo kolekciju lepojos mazāk. Jo, nu, mīlestība, jā, protams, tas ir forši, ka tev ir piekritē, bet ja tevi tā nīst, oh! Tas ir augstākais sasniegums.